Jau trešo gadu Līvānos norisinājās novada fizikas olimpiāde, kas pulcē jaunos censoņus no visa bijušā Prēļu rajona. Šogad tajā piedalījās 21 skolēns no Līvānu, Prēļu, Aglonas, Riebiņu un Vārkavas novadiem. Olimpiāde katru gadu top pateicoties Rudzētu vidusskolas direktoram Vladislavam Spriņģim, kuram eksaktās zinātnes ir sirdslieta. Ar šo olimpiādi viņš vēlas popularizēt fiziku skolēnu vidū, kā arī veicināt zināšanu līmeņa celšanos. Mums ir svarīgi, lai skolēni būtu mums zinoši, gudri, lai viņi sagatavotos tajām mācību olimpiādēm, lai apzinātos savu vērtību. Lai gan Rudzētos olimpiāda notika trešo reizi, ideja par to radusies krietni senāk Prēļos. Pirmsākumi ir meklējumi pirms 17 gadiem Prēļu pirmās vidusskolas skolotāja Bleive. Viņa vadīja apvienību un izdomāja, ka ir nepieciešams, lai labāk sagatavotu skolēnus valsts olimpiādēm, arī olimpiādi atsakas skolēniem. Tā kā mums rajons sadalījās, un pat cik es jau to vadīju apvienību kopš 2000. Gada, tad es turpināju to arī nodarboties, jā, un tagad mums tā nav Prēļu rajona olimpiāda, jā, bet Līvāna atklotā novada olimpiāde. Sagatavoties olimpiādai nav tik vienkārši, jo visi zināšanu pārbaudē iekļautie uzdevumi ir direktori izdomāti, mācību grāmatās tos neatrast. Šogad skolēnu galvenais uzdevums bija noteikt detaļas vielas īpatnējo siltumietilpību. Laboratorijas darbs nav viegls, tādēļ pirms darba rūpīgi jāpadomā, ko mērīt, kā veikt mērījumus un cik daudz ūdens liet mērtraukā. Bet pacensties ir tā vērts, jo uzvarētājus gaidīja vērtīgas balvas, dažādas mērierīces no izdevniecības Lielvārds, balvas no Rudzētu vidusskolas, kā arī naudas balvas no uzņēmuma Z Light un ekskursijos firmu. Pēc cītīga darba pirmo vietu olimpiādē un naudas balvu 100 lētu apmērā izcīnīja Krista Šķēpa no Prēļu pirmās pamatskolas, kā arī Laura Bobule no Rudzētu vidusskolas. Otrā vieta un 80 lati piešķirti Margitai Rudzētai no Rudzētu vidusskolas, bet trešo vietu un naudas balvu 60 lētu apmērā ieguva Mairis Ieselnieks no Līvānu pirmās vidusskolas un Gunda Pastare no Riebiņu vidusskolas. Rudzētu vidusskolas direktors atzīst, ka ir patīkami pārsteigts par skolēnu zināšanām. Tas liek domāt, ka interese par eksaktajām zinībām nav pilnībā zudusi un iespējams, ka nākotnē šie skolēni kļūs par labiem savas jomas speciālistiem, kādu pašlaik Līvānu novadā trūkst. Sandra Paigļkane, Vladimirs Boltans, Vidusdaugavas televīzija.